Dalīšanās starp valstu pieredzē un jaunu mācību metožu izstrādu un aprobēšanu sporta stundām. Šāds mērķis vieno piecu valstu dalībniekus, kas realizējot programmas Erasmus Plus skolu strateģisko partnerību projektu, nedēļas garumā aktīvi un daudzpusīgi darbojas Madonas sporta un atpūtas bāzē Smeceres Sils. Projektu realizē piecas Eiropas valstis kopā ar Madonas pilsētas pirmo vidusskolu, kura pārstāv Latviju. Ar mums kopā ir Austrija, Polija, Čehija un Somija. Meklējot iespējas skolu sporta stundas padarīt daudz efektīvākas, pieredzes apmaiņas izbraukumos uz dalību valstīm vienlīdz uzsvērts tiek gan pedagogu, gan skolēnu tiešas līdzdalības nozīmīgums. Viena veida sabraukumos tikai skolotāji satiekās, lai pilnveidot dalītos pieredzē, lai pārbaudītu tās metodes un darba paņēmienus sporta stundās pie skolēniem. Un otra veida sabraukuma ir tad, kad notiek apmaiņa ar skolēniem. Šis ir pirmais skolēnu apmaiņas brauciens, un Latvijas kā dalībvalsts mērķis ir akcentēt ziemas sporta veidus. Patiesībā mēs esam ļoti priecīgi par to, ka partneri mums uzticēja tieši šo slēpošanas sadaļu, jo projekta laikā katra valsts ir mazliet atbildīga par atsevišķiem sporta veidiem. Tā Čehija ir vairāk par futbolu, kas ir vairāk tur attīstīts. Austrijā vairāk tās ir bumbu spēles, volejbols, basketbols. Polijā tā ir peldēšana un Somijā hokejs. Peldēšanas un hokeja iekļaušana mācību programmā Madonas pusē vismaz šobrīd pēc pedagogu teiktā ir problemātiska, taču ir lietas, ar ko madonieši var lepoties un to novērtē arī citi. Mēs negaidījām tik labus apstākļus, kā arī esam pārsteigti par apstākļiem skolā un visām lietām, kas pieejamas sporta centrā. Kā pedagogs esmu ieguvis zināšanas distanču slēpošanas metodēs, kas primāri bija brauciena mērķis. Kā vienu no lielākajiem iegūmiem viņš min sporta ekspertu un augstskolu mācību spēku iesaisti, tostarp tikšanos ar Latvijas Sporta akadēmijas zinātņu prorektoru profesoru Juri Grantu. Nedēļu Madonā, pirmoreiz viesojoties Latvijā, atzinīgi vērtē arī dalībnieki no Somijas. Slēpošanas kultūra šeit ir augstā līmenī. Te jūtam aizrautību ar to, tādēļ Madonu gribas dēvēt par slēpotāju pilsētu. Pats nāku no Somijas, taču varu apgalvot, ka līmenī esam diezgan tuvu. Šobrīd esam apgūši arī jaunas metodes un vingrinājumus, taču, manuprāt, lielākā nozīme ir komunikācija starp treneri un audzēkni. Tikpat svarīga ir valodu apguve, lai spējam redzēt citas valstis un iepazīt to kultūru. Tieši savstarpējā komunikācija angļu valodā un spēja sadraudzēties tiek minēta kā viens no lielākajiem iegūmiem skolēnu vidū. Savukārt dalība nodarbībās dod iespēju nostiprināt katrā valstī jauniegūtās prasmes un metodes, kā arī diskutēt par dažādām tēmām. No rītiem ir treniņi un vakarā ir dažādas izklaides, komunicējamies angļu valodā un esam saliedējušies un ļoti draudzīgi. Vai atšķirība, ļoti liela atšķirība ir jūtama, kā strādā, teiksim, mūsu sporta skolotāji un treneri un kādi ir šie ārvalstu pasniedzēji? Protams, mazas atšķirības ir, bet viņi atrod kopīgu valodu dod dažādas padomus viens otram. Praktiskās nodarbības attīstot fizisko izturību caur distanču slēpošanu, Smecerasila trasē pamatā notiek skolotājas Elitas Gusārovas un Latvijas jaunatnes izlases trenera Daiņa Vuškāna vadībā. Latvijā ir tomēr tā nelielā problēma, ka mums nav tik daudz sniega un visa Latvija neslēpo. Somijā ir diezgan vairāk to slēpotāju un līdz ar to teiksim viņiem tie arī viņi ir daudz pieredzējušāki un mēs no viņiem arī mācāmies. Un šis projekts arī nevis tikai ļauj citus mācīt, bet mēs arī mācāmies no citiem. Raugoties projektu kopumā, līdz ar sporta skolotāju profesionālo kompetenču pilnveidošanu, arī Dainis uzsver tieši starpvalstu sadarbības un sadraudzības nozīmīgumu. Es domāju, ka mēs arī turpināsim šo te draudzību ar citām valstīm, iepazīt citu valstu kultūru, ne tikai sportu. Bet savu sportu mēs arī mācam iemācīties teiksim, to, ko viņi teiksim, prot un var, un to arī teiksim, mūsu skolā teiksim, praktiski pielietot. Projektā gūtās atziņas un izstrādātās metodes tā noslēgumā tiks publicētas interneta vidē un būs pieejamas nevien iesaistīto dalībvalstu pedagogiem, bet ik vienam, kam rūp bērniem saistošāku un interesantāku sporta stundu izveide.